Pretī Jūrmalas karogam te vēl viena interesanta lieta. Te nāk ietve no dubulta stacijas, un tad aiziet pretī Jūrmalas tiesai ietve tālāk. Un te ir vienkārši sarkans buģītis. Nu, ja gadījumā kāds ir kaut ko teikt cits, ka tā ir velo joslu, nē, tā nav velo joslu. Tā ir ietve. Un šādā gadījumā, kad ir ietve, velosipēdiem ir jābrauc pa ielas braucamo daļu. Nevis iet. Šī nav velo joslu. Šī ir konkrēti Jūrmalas pašvaldības atbildība, kuru nav izdarījusi. Tas viņam jādara. Un tas ir, kāpēc nevar spēlēties ar infrastruktūras objektiem. Un ir jāliek atbildību. Tas ir savukārt satiksmes ministra pienākums uzlikt atbildību, ka pašvaldības nevar malkt, kā viņas grib. Sajēdz vai nesajēdz. Konkrēts piemērs tagad, 26. oktobrs, 2020. Gads. Un attīstības pārvalde, sēž tur. Visi redzam šeit uz vietas. Bet ja tev patik šis video, lūdzu spied like, un ja gadījumā vēl neesi mūsu kanāla abonents, tad piesako i auto!